Jēkabpils ģimnāzijas sporta zāle ir pārvērtusies līdz nepazīšanai. Krāšņas dekorācijas, zālē izvietotie skatītāju krēsti un pozitīva satraukuma pārņemti jaunieši, tas viss liecina, ka tuvojas žetonu vakars. Gadu no gada ģimnāzijas 12. Klašu skolēna žetonu vakarā iejūtas aktieru lomā, rādot kādas lugas vai mūzikli iestudējumu. Šogad skatītājus gaida kaut kas tiešām karalisks – Annas Brigadaras pasaku lugas, princese Gundaga un karalis Brusubārda uzvedumus. Tev, mati, rituli vaskis, bet bliks kā dēlas ots. Tev lūpas ķiršogas, bet ausis ļauti smēga. Tev acis kožas logas, bet dēlas kā akmeņu grāzi. Skatītāji varēs vērot, kā izvēlīgā princese, kurai nav paprātam neviens precinieks, izejot cauri grūtībām savu iedomību nomaina pret mīlestību un drosmi. Gatavošanās izrādē skolēniem ir īsts pārbaudījums, jo daudziem tā ir pirmā reize, kad jākļūst par aktieriem. Viegli nav, jo jāiejūtas cita cilvēka ādā vispār. Tomēr skolotāji, kuri izrādes sagatavošanas laikā vienmēr palīdz ar padomiem un aizrādījumiem, atzīst, jauniešiem tas izdodas ļoti labi, ņemot vērā īso sagatavošanās laiku un slodzi mācībās un ārpus skolas nodarbībās. Ģimnāzijas abiturientu iestudēto izrāžu līmeni arvien augstāk celt palīdz gan jaunākā tehnika un interesantas dekorācijas, gan speciālisti. Tāpat kā vairākas citas žetonu vakara izrādes arī šo režisējas Jānis Savickis. Latviešu valodas un literatūras skolotāja Silvija Tumanova piebilst, ka labāk veicas tiem jauniešiem, kuri iesaistījušies deju kolektīvos vai amatieru teātros. Tie skolēni, kuri dejo vai ir spēlējuši teātri, ir daudz atbrīvotāki uz skatuves un plastiskāki kustībās. Tas ļauj vēsturiskā izrādē iepīt arī mūsdienīgākas ainas. Gimnāzisti atzīst, ka izrādes iestudēšana arī palīdz saliedēt klases kolektīvu un veidot draudzību arī ar citu klašu skolēniem. Īstenībā visu laiku iepriekšējais gads mums teica tā, žetonu vakars tas ir draudzības un tā un tā. Un arī jā, šogad tas ļoti, ļoti pierādījās, ka parādījās kontakts ar tiem cilvēkiem, ar kuriem vispār nebija iepriekš no citām klasēm. Žetonu vakars, kura laikā ik viens interesants varēs vērot jauniešu iestudēto lugu, notiks jau šajā sestdienā, 2. Februārī, 2018. Jēkabpils valsts ģimnāzijas sporta zālē. Sandra Paigļikone, Vladimirs Boltons, Vidusdaugavas televīzija.